Otrā ģimnāzija piedāvā plašu izglītības programmu klāstu. Vispirms pamat izglītībai. Mums ir 7. līdz 9. klašu pamat izglītības otrā posma programma, kurā bez obligātās izglītības iespējams papildus apgūt fakultatīvus matemātikā un angļu valodā. Vidējās izglītības programmas ir vairākas. Pirmkārt, vispār izglītojošā virziena programma. Šī programma ir iespējama divos veidos, gan ar padziļinātu ekonomikas, gan padziļinātu komerczinību apguvi. Piedāvājam arī humanitārā un sociālā virziena programmu un matemātikas, dabas zinātņu un tehnikas virziena programmu. Visās programmās ir iespējams padziļināt apgūt angļu valodu un piedalīties dažādos projektos. Skolēniem ir iespēja izzināt viņus interesējošos jautājumus padziļināti, veidojot zinātniski pētnieciskos darbus. Tā skolēna komanda ar darba vadītāju ķīmijas skolotāju Oļģertu Gūtmani šajā mācību gadā izstrādāja zinātniski pētniecisko darbu ķīmijā. Darbs tika iesniegts un saņēma pirmo vietu vairākos konkursos. Jaunie ģeogrāfi skolotāja Andra Ģermaņa vadībā izcīnījuši Latvijas Universitātes jauno ģeogrāfu skolas ceļojošo kausu. Rīgas valsts otrās ģimnāzijas skolēniem, kurus interesē ekonomika un komercdarbība, ir iespēja veidot skolēnu mācību uzņēmumus. Rīgas valsts otrajā ģimnāzijā es mācos jau 12 gadus. Uz pirmo klasi man atved vecāki, bet šobrīd es skaidri zinu, ka šī ir īstā un vienīgā mana skola. Tā ir man palīdzējusi sev pilnveidot un atrast īstus un patiesus draugus. Es mīlu savu skolu. Šā gada 23. februārī un 2. martā tiek rīkotas informācijas dienas 7. un 10. klašu skolēniem par uzņemšanu starptautiskā bakalaurāta izglītības programmā. Savukārt šā gada 18. maijā būs informācijas diena par uzņemšanu pārējās izglītības programmās, kur skolnieki padziļināti papildus apgūst svešvalodas, tai skaitā franču vai itāļu, komerczinības, datorzinības un citus priekšmetus. Individuāla informācija katru otrdienu no 17:00 līdz 18:30. Nāc un izpaudies Rīgas valsts otrajā ģimnāzijā!